Sveicieni jums no Kurzemes studijā Gonda Pūrniece un jaunumi no Ventspils pilsētas. 13. Sējumā tika pieņemta grozījuma ostu likumā, kas paredzēja Rīgas un Ventspils ostu pārvaldības modeļu maiņu. Tika noteikts, ka Rīgas un Ventspils ostas tiks pārveidotas par kapitālsabiedrībām. Kapitālsabiedrība kā ostas pārvaldes forma nav retums. Tāds līdzīgs modelis tiek īstenots Eiropā, piemēram, Rotterdams, Tallinas, Klaipēdas un Gdaņskas ostās. Tomēr Ventspils pašvaldība uzskata, ka nav ievērots līdztiesības princips un tāpēc ar iesniegumu griezusies Satversmes tiesā. Tas ir tāds pirmais signāls, ka pirmšķietami Satversmes tiesa tik tiešām redz vairākos jaunā likuma pantos problēmas, kuras varbūt būtu jānovērš, varbūt būtu jāgroza. Protams, tas prasīs zināmu laiku, bet tas, ka Satversmes tiesa abu šos pieteikumus ir pieņēmusi, tas jau ir skaidrs, ka tas ļoti precīzi tiks izvērtēts. Es ļoti ceru, ka arī šis Satversmes tiesas spriedums būs tāds, bet vienlaicīgi, protams, ka jaunajai valdībai un jaunajai saimai ir iespējams arī šo likumu grozīt, negaidot šo Satversmes tiesas spriedumu. Lai arī Ventspils pašvaldības pārstāvi bija aktīvi piedalījušies priekšlikuma izstrādē, mēģinot veikt uzlabojumus likuma projektā, ko aktīvi virzīja konservatīvās partijas pārstāvētais satiksmes ministrs Tāli Valds Linkaits, tomēr piedāvātais sadarbības modelis Rīgā un Ventspilī nemainījās. Lai realizētu valsts un pašvaldības kapitālsabiedrības izveidi, pašvaldībai tiek piedāvāta mazākuma pārstāvniecība un tai piederošās zemes un nekustamā īpašuma ieguldīšana. Tie ir īpašumi, kas līdz šim piederēja pašvaldībai, bet tika nodoti Ventspils brīvostas valdībai. Mēs esam vairāk kārt informējuši, kas mums nav pieņemams šajā jaunajā ostu likumā, pēc būtības pašvaldības intereses, un tas ir Ventspilnieka intereses nekādā veidā netiek ņemts vērā, ka valsts, tā teikt, bezatlīdzības kārtībā pārņem vai sagrābj pašvaldības īpašumu apmēram 150 miljonu eiro apmērā, un ka pašvaldībai nebūs iespējas saņemt kaut kādas ieņēmumas par to, ka pašvaldības īpašums tiek izmantots pēc būtības komerc darbībai. Ja? Ir vairāk ļoti strīdīgi šie likuma panti, un mēs arī tos apstrīdējām. Pēc partijas Zaļo un Zemnieku savienība iniciatīvas savākt arī 22 Saeimas deputātu paraksti, lai vērstos Satversmes tiesā un apstrīdētu likumu par ostām. Likums neatbilstot samērīguma principam, Satversmei un Eiropas pašvaldību hartai. Steigā pieņemtais likums radot bažas par ostu privatizāciju, kas ir pret sabiedrības interesēm. Šādu viedokli paudus ne tikai Ventspils pašvaldība, bet arī daļa līdzinējās Saeimas deputātu. Daudzās valstīs aizvadīta Eiropas sporta nedēļa. Ventspilī peldbaseina atlētikas zālē īpaši tik gaidīti seniori, lai uzzinātu, kādi vingrojumi varētu nostiprināt veselību. Eiropas sporta nedēļas mērķis ir mainīt iedzīvotāju paradumus un aicināt visus būt fiziski aktīvākiem. Ventspilī Eiropas sporta nedēļas programma notika gan sporta zālēs, gan brīvā dabā. Atvērtās durvju dienas notika arī Olimpiskā centra Ventspils atlētikas zālēs. Ventspils peldbaseina otrajā stāvā pieredzējušais treneris Ervins Melngalvs gaidīja vecāku gadagājumu apmeklētājus. Peldbaseina atletiskā zālē mums ir aprīkojums, kuru var piemērot praktiski visiem vecumiem, sākot no 16, beidzot līdz tam vecumam. Es nevaru nokstot skaitli, bet ja cilvēks, kā es saku, var atnākt līdz zālē ar savām kājām, varbūt pat ar riteņu ratiņiem, kad viņš viennozīmīgi ir spējīgs, un viņam pat tas būtu vēlams darīt, nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Iespēja piedalīties atklātajās nodarbībās Olimpiskā centra bāzēs daudzi neizmantoja. Zālē darbojās tikai tie, kas uz atlētikas zāli nāk regulāri. Tāpēc Kurzemes televīzija uzdeva jautājumus Ventspilnieku vārdā. Dakteris ir izrakstījis to tādas zālītes, un tur ir kaut kā diagnozīta, vien kā ir klibāk, viens plecs šķībāks. Ko tu tad dari? Es varu vadīties tikai no savas esošās trenera, konsultanta, instruktora prakses. Cilvēks, kurš atnācis ar garu sarakstu, kuram viņam mediķi sarakstījuši dažādas skaits, smagāks, objektīvs vai neobjektīvs, un kuram ir recepšu saraksts garāks nekā viņa radraksts, pēc uzmanīgiem, pārdomātiem un regulāriem fiziskiem treniņiem, minēto saraksts ir bieži vien samazinājis uz pusi. Bez šaubām, ja viņam nav kājas, tad viņa jauna kāja neizaugs. Bet ja viņam tā kāja vesela, kāja klibo, tad visticamāk viņš mazāk klibos. Un pat ja viņš klibos, viņš mazāk jutīs sāpes kājā, plecā, rokā. Tā kā mēs varam
kupēt akūtās sāpes, neviens te neko neizārstēs, bet mēs varam uzzināt savu patieso stāvokli, kāds ir tiešām mums viņš objektīvs. Tie, kam ir aktīvs dzīvesveids, jau ir pārliecinājušies, ka pareizi vingrojumi var radīt brīnumus, bet noteikums ir darboties saprātīgi, vecumam un ķermeņu muskuļu kondīcijai atbilstoši. Izstāvjājiet mūsu slavno Ventspils mākslinieci Mārīti Kluši, kurš ir viens no, es viņu saucu pa cienījumā vecmeistars, kurš ir tiešām, kuram ir objektīvs veselības problēmas, viņa ir noticējusi, pārbaudījusi un viennozīmīgi apliecinājusi jums, ka fiziskās slodzes ir sevišķi, neskatoties uz cienījumā vecums, darbs ar smagumiem vai svariem, pozitīvu, reāli pozitīvu ietekmē fizisko stāvokli cilvēkam. Ja izšķība muguru, diez vai viņi varēs radikāli iztaisnot, ja cilvēkam ir 60-70 gadu, bet viņš ar to šķību muguru vairs nejūsies tik dziļi diskomforta sajūtā. Smējies slaveni angļi zinātnieki pierādījuši. Cilvēks, kas veic regulārās fiziskās slodzes, viņš tik tiešām palēlina organismu novecošanu vidē pa 5 gadiem, bet tas darbojas tikai, kamēr tu nodarbojies ar fiziskām aktivitātēm regulāri. Tiklīdz tu pārtrauc tās fiziskās aktivitātes, tev vairs tas efekts nenotiek. Viņš nav uzkrājošs. Viņš ir visu laiku jāveic. Tu kusties, tu paliec, nevis paliec jaunāk, tu palēlini novecošanos. Jaunāks mēs nekad nepaliksim. Bet mēs palēlināsim tos procesus, kas nosaka mūsu novecošanu. Locītavu kustīgumā, vielmaiņā, kas tur, muskuļu tonusā. Bezmaksas nodarbības tiek piedāvātas katru gadu, jo tas ir labs iemesls atrast savu treneri un censties realizēt apņemšanos būt aktīvākiem. Bet tad neaiziet ar traku, lai... Ar katru gadu arvien populārāk kļūst ziemas peldēšana atklātos ūdeņos. Daudzās pilsētās ir izveidots arī savas roņu kopienas. Ventspilī tāds ir klubs Jūras lauvas. Pēc tradīcijas ziemas peldēšanas sezona tiek atklāta oktobra 1. Svētdienā. Atklāšana notika Bušnieku ezera peldvietā. Tajā dienā ūdens temperatūra bija plus 6 grādi. Veldzējošā ūdens cienītāja mums stāsta, kas īsti ir tas, kas aizrauj šajā procesā un ko tad īsti tas dod. Mundrumu, tā ir tāda laba atkarība, ka gribās no jaunu. Jā, veselība, izturība. Neslimojat. Ja saslimst ātri, izveseļojās. Klub očin sušestvoja davno. Klubs pastāv jau ļoti sen, tāpēc arī pie mums ir daudz veterānu, un tas kļūst lielāks. Šodien arī paskatījos, ka ir jauna jūras lauvas mūsu klubā, jaunās sejas. Kopumā kluba apnoveni 40 cilvēku. Man ļoti patīk. Pirmkārt jau tā ir veselība, draugi, rūdīšanās, kompānija, laba atpūta, man te viss patīk. Jebkuros laika apstākļos līst lietus, ir slapdraņas, sniegs, mēs braucam un peldamies. Galvenā motivācija ziemas peldēšanai ir stiprā griba. Ja tam visam pievienos neizsakāmu lielu vēlmi ienirt ledainajā ūdenī, tad noteikti viss izdosies. Bet svarīgi ir atcerēties, pirms uzsāc ziemas peldes, pārbaudi savu veselības stāvokli. Un nekādā gadījumā to neej darīt viens. Ventspilī dzīvo daudz etnisko vāciešu un šeit darbojas aktīva Vācu kultūras biedrība. Tāpēc Oktoberfest ir kā sava veida kultūras zīme un nu jau laba tradīcija. Jau 7. reizi Ventspils tirgus laukumā notika alus svētki – Oktoberfest. Kopā ar Vācu kultūras biedrību pasākumu programmā iekļauts arī izzināta dažādas Vācu tautas tradīcijas. Un tradicionāli svētkos piedalījās gan vietējie, gan arī Vācu mūziķi. Šorīt jau ir ļoti skaists, saulains laiks. Mēs esam paņēmuši līdz arī puzes mazpulka bērnus ar ķirbīšiem. Un galvenais, kad nu, ir prieks, kad ir skatītāji un dalībnieki. Tā ka es domāju, ka svētki šodien ir izdevušies. Pasākuma programmā tika noskaidrots arī brangākais rudens ķirbis.
un savu vērtējumu tajā varēja izteikt tik viens apmeklētājs. Muzikāls sveiciens draugiem, viesiem un ikvienam svētku apmeklētājam bija sarūpējuši tādi Latvijas ansambļi kā Morgenrot no Rīgas, Saiva un grupa Līgo no Užavas, Ventspils Vācu kultūras biedrības ansamblis Vindau, ansamblis Ziedu laiks no Tārgales, Vācu kultūras biedrības ansamblis no Liepājas, Cuzāmen Zain. Svētki parasti visiem ir sagādājuši prieku un patīk cilvēkiem. Un dažreiz bija tā, ka mēs 2016. Gadā bija iepriekšējie svētki, un mēs domājam, ka nu vairāk neorganizēsim, un tik un tā jautāju, kad būs Oktoberfest. Es teicu, es, Māra, nekad vairs to neorganizēšu, bet nu nekad nedrīkst teikt nekad. Ir tā reizēm, jo kaut kas piepildās. Mums ļoti patīk būt šeit Latvijā un spēlēt bavāriešu mūziku vietējiem iedzīvotājiem. Tā ir liela bauda. Man ļoti patīk šeit auditorija, līdzīga publika kā pie mums Bavārijā. Ceru, ka šādus svētkus izdosies sarīkot nevienu reizi vienu. Galvenais, lai mums visiem ir veselība, izturība, lai nebūtu Covid, lai mēs arī nākamgad tiktos tādā festivālā un vēl daudz, daudz citos festivālos. Ar spilgtiem priekšnesumiem priecāja arī viesi no Vācijas, grupa no Bavārijas pilsētas un dziedātāji Dorotija Loča no Pensbergas. Es no jums atvedos Ventspilī nedēļas nogalē lielisku kultūras programmu – Lībiešu kultūras dienas. Par šiem un citiem jaunumiem atkal pirmdienā, tad studijā mani kolēģi Zana Rutule. Viss ir labo! Ventspils komunālā pārvalde informē, ka ir uzsākta bezmaksas rudens lapu savākšanas akcija. Atgādinam, ka pakalpojumam var pieteikties ventspilnieki, fiziskas personas, pie kura īpašuma atrodas pieguļošā teritorija. Kārtība ir vienkārša. Laps jāsavāc maisos, kuru svars nedrīkst pārsniegt 25 kg, un izvešana jāpiesaka komunālajai pārvaldei, norādot precīzu adresi un vietu, kuru maisi tiks novietoti. Centralizētā lapu maisu savākšana norisināsies līdz pat 15. novembrim. Trešdien 12. oktobrī 19:00 portālā ventspils.lv, kā arī kabeļtelevīzijas sijā skatus informatīvajā kanālā Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – pilsētas labiekārtošana un infrastruktūras attīstība. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētāja vietnieks Aigo Gūtmanis un Ventspils valsts pilsētas pašvaldības iestādes komunālā pārvalde direktors Andris Kausinieks. Jautājums iespējams uzdot līdz 11. oktobra 2015. portālā ventspils.lv, kā arī sūtot e-pastu uz adresi ktvt@kurzemestv.lv vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636 011 800.